Re! Viss ēters ir te! Kamēr Covid pacientu skaita pieauguma slimnīcās nav tik liels, kā pirms laika liecināja prognozes, darbs ir apgrūtināts daudzu slimojošo un karantīnā nonākušo mediķu dēļ. Visvairāk to izjūt tieši medmāsas, jo ir jānosedz tukšās darba vietas. Arī tādēļ Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā ir vērtēta iespēja samazināt plānveida pakalpojumu sniegšanu. Par jaunāko mēs izvaicāsim slimnīcas vadītāju Rinaldu Muciņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sāksim tiešām ar aktuālo, tas omikrona spiediens, teiksim, pašlaik slimnīcās ir lielākoties medpersonāla slimošana, kā es saprotu, netik daudz smagu pacientu pieplūdums. Kā jūs raksturotu šajā ziņā kopējo situāciju Stradiņa slimnīcā? Jā, šeit var piekrist, par laimi, tās pašas negatīvākās prognozes pagaidām nepiepildās, un kopīgais saslimušo skaits slimnīcā šobrīd ir 150 ar diagnozi COVID-19, kas ir salīdzināms ar otro COVID vilni. Bet lielākais izaicinājums ir pat personāla slimošana. 240 mūsu darbinieki ir saslimuši, kas arī ir līdzīga situācija, kā otrā vilnī pirms mums vēl nebija vakcinācijas, un tas nozīmē, ka atsevišķos gadījumos mums ir apgrūtinoši sniegt pakalpojumu, bet kopumā slimnīca turpina sniegt gan neatliekamo, gan plānveidu, gan ambulatoro un stacionāro palīdzību. Atsevišķos gadījumos, protams, ja personāls ir slims, tad varētu būt individuāls izmaiņas, bet tās ir, tad mēs informējam pacientus par to, bet atvainojamies par šo situāciju, bet kopumā slimnīca turpina savu darbu. Sakiet, lūdzu, kas vakar nospriest, jo vakar tika vērtēta iespēja, vai būtu arī jāsamazina kādi pakalpojumi, kāda tad ir šobrīd tā aktuālā situācija? Un ņemot vērā, ka Stradiņa slimnīca, kā mēs saprotam, tuvākajās divās nedēļās, piemēram, prognozē vislielāko pacientu pieplūdumu? Lielākais izaicinājums šobrīd ir pacientu pārvešana pēc akūtās palīdzības, jo slimnīca ir sniedz palīdzību daudzās unikālās jomās pacientiem no visas Latvijas, un pēc tā, kad mēs esam snieguši palīdzību, mēs pacientu pārvedām turpmākai aprūpes saņemšanai citā ārstniecības iestādē. Bet nu šobrīd ir situācija, ka arī citās ārstniecības iestādēs pacientu skaits ir liels ar dažādām diagnozēm, un katru dienu mēs vērtējam, kā un kur mēs varam savus pacientus pārvest. Vakar arī šāda izaicinoša situācija bija, bet es domāju, ka mēs to risināsim un pakāpeniski nonāksim pie atrisinājuma savas sadarbības teritorijas ietvaros, un šodien mums arī paredzēta sanāksme ar mūsu sadarbības slimnīcām Daugavas kreisajā krastā, kurā mēs tad pārunāsim viņu kapacitāti pieņemt pacientus pēc ārstēšanas etapas Stradiņas slimnīcā. Vai tas nozīmē, ka, piemēram, Rīgas otrajā slimnīcā varētu atkal izvietot pacientus, nu tad, kad viņi vairs nav tik smagi slimi, bet lai turpinātu sniegt palīdzību? Jā, tas ietver arī Rīgas otro slimnīcu, Jūrmalu, Tukumu un citas apkārtējās slimnīcas, kurā mēs pēc akūtās palīdzības vēlētos izvietot slimnīcu tālākas aprūpes saņemšanai, lai mūsu neatliekamās palīdzības jauda un iespējas nemazinātos. Un sakiet, lūdzu, vēl, cik jūsuprāt pašlaik ir laikā, vietā, tādā formātā un tempā, kā valdība to plāno darīt, spriest par dažādu epidemioloģisko ierobežojumu atcelšanu, mīkstināšanu, vērtējot tieši slimības izplatību sabiedrībā. Kā jūs to raugāties, kāds ir jūsu skats, tas būtu jādara ātrāk, lēnāk? Slimnīca to raugās piesardzīgi, ņemot vairāk saslimušā personāla skaitu un to tendenci, ka tas personāls slimo arvien vairāk. Tad, kad situācija stabilizēsies, tad mēs arī varētu runāt par iespējamo ierobežojumu mazināšanu. Šobrīd nu, tam tajos skaitļos, kas ir pieejami, mēs neredzam pamatu un esam piesardzīgi par to. Tad sākumā sagaidīt kaut kādas izmaiņas reālajos skaitļos un tad to spriest, nevis spriest ar domu, ka pēc kāda laika šie skaitļi mazināsies. Tad jūs šobrīd ieteiktu nesteigties valdībai? Es nesteigtos būt ar lēmumu pieņemšanu. Spriest par to var, jo skaidrs, ka šobrīd tās pašas negatīvākās prognozes nav piepildījušās un ir cerība, ka šis ceturtais COVID vilnis būs pārvarams, bet lēmumu pieņemšana šobrīd varbūt ir pāragra. Un tātad, kā jūs minējāt, plānveida pakalpojumi joprojām tiek sniegti un nodrošināti Stradiņa slimnīcā. Iespējams, var būt kādas individuālas izmaiņas, ja medpersonāls ir saslimis, bet tad šajos gadījumos jūs sazināties, slimnīcas pārstāvis sazinās ar katru konkrēto cilvēku. Tieši tā, mēs sazināmies katrā konkrēta individuālā gadījumā. Par masveidu plānveida palīdzības pārtraukšanu šobrīd lēmums nav